Spļāviens sejā. Tā Latvijas Paralimpiskās komitejas ģenerālsekretāra komentēja Starptautiskās Paralimpiskās komitejas lēmumu ļaut Krievijas un tās sabiedrotās Baltkrievijas atlētiem nākamgad piedalīties Parīzes Paralimpiskajās spēlēs. Latvija šo balsojumu ignorēja un ir vīlusies par citu valstu pārstāvju balsojumiem. Tas nozīmē, ka agresoru valstu sportisti atkal varēs stāties uz starta līnijas un piedalīties sacīkstēs. Tas ir spļāviens sejā visiem tiem, kuri, un tajā skaitā arī Latvijai, kur, kā mēs šeit jau iepriekš runājām, arī savā starpā formulējām to, ka mēs uzsākām šo cīņu pret Krieviem. Tas bija Pekinā, jo tieši Latvija bija tā, kura panāca, ka Krievijas un Baltkrievijas sportisti aizbraut, netika pielaists pie Ziemas paralimpiskajām spēlēm. Mēs bijām tie, kas arī cīnījās Berlīnē ģenerālajā asamblējā, kurā tika Krievija un Baltkrievija izslēgta no paralimpiskās komitejas sastāva, liedzot viņiem turpmāk piedalīties ne tikai paralimpiskās spēlēs, bet arī visu augstu līmeņu sacensībās, kurus rīko Starptautiskās paralimpiskā komiteja un arī federācijas. Un mēs tieši šī iemesla dēļ nevēlējāmies atrasties vispār vienā telpā ar Krieviju. Izlēmām nepiedalīties šajā ģenerālajā asamblējā, kas notika Bahreinā, tagad notiek joprojām, uz kuru ieradās visas Āfrikas valstis. Un nav noslēpums, ka Āfrika atbalsta Krieviju. Krievija atbalsta arī Armēniju, vēl vairākas bijušās padomu savienības valstis. Tādēļ arī visticamāk šāds lēmums ir pieņemts. Šis lēmums pierāda to, ka sports un politika ir ļoti, ļoti cieši saistīta. Par to, vai šā iemesla dēļ Latvijas delegācija varētu ignorēt Parīzes paralimpiskās spēles, vēl tiks lēmts. Vienā svaru kausā esot karš un politiskā situācija, otrās sacīkstes, kurām sportisti ilgi un smagi trenējas.